ļoti vajag maklāt šitos senos ķēniņus tam vēstījumam. Ir tā četri mums atrasti, divas aiztais, ja man atrasti. Jūs arī Lalijas skolīt piedalīties meklēšanā mākslinieks, jaunās un mākslas akadēmijas Rīgas, tarp citu ir viņām izdala. Jūs sveicināt, jāpieņem mākums un apsveicināt. Kurā vietā citu? Mākslas akadēmijā. Cikā? Tāpēc diviem. Tā izstādē? Jā, tā kursa tā izstādē. Ja tik. Tai otrajā mājā. Un tarp modelēšana viņas. Mums jau tie tarp ļoti pasvārtajā uzvedumā. Tur jau simt cilvēkiem dažiem jau būs tā. Bet dažiem var nebūt teātros. Kino studija jau paputējusi. Nu vēl vismaz, ka trīs jau nu četri būs noteikti. Ja mums bišķi jāpagaida ir, ko tā transmējā laikā. Septiņas pār sešiem, nu tās septiņas, bet var pārnāt, jūs jau te liels pasaulīgs lietas runājāt. Tikko kā Francijā un kā citur un kā Latvijā. Vajag jau tās var turpināt. Es jau redzēju, ka pirms stāvēt jau bišķi ņēma gūstā, bet tur tiki vaļā, jā. Tā gāja veikalā. Tā es atbījies, ka taisi pirms mūsu. O, tur laicīgi paspēšu. Spēstras tika. Jā, man prāt ir pakrāsāts. Ka būs naudas, jā, un arī tad neieskrūvās stiprākas pūtas. Varēja pa šo būs, bet tu jau tiks visu cāpēc. Šito tajā punktā, ko ierosinājām, tad šito to līdz jau varēsim to pirms kā tik apskatīt. Pamflēts Laivaram Gedroicam, tas jums atnāks, bet vēl viņam veselība laikam paldies. Veselība neļā, viņš būs priecīgs. Un vienas kopums ar lielās avīzēs. Jo pietiek mākslīties, kā Gedrovics, kas apstās ir jautrāks kārtīgi, ko viņi pelnījuši. Pagaidām tas ir izdarīts. Man ir jautājums. Nu, katrā ziņā? Jā, kādā sakarā tiek filmēts? Nu, pagaidām, ja gribam, mēs varam teikt, ka nē, nolēm, ka nē. Varbūt par to pirmo punktu, manuprāt, ka varbūt no slikta papilnē. Lai paliek atmiņā. Es varu pastāt. Un tāpēc pirmā punkta tā kā lemsim jāpaliem. Tu jau tagad turāsim jau nekādā. Nu, tu jau zini. Es varu paskaidrot. Paskaidrot, ja kanālā sapulc. Saks, es lūdzu paskaidrot. Viss tādā būtu jau nežantāja. Pēc sapulc lāk. Mums bija viena tāda sapulce, kurā cilvēki nenāca tikai tāpēc, ka tur bija novērošanas kameras vērstas uz sapulcējušos. Uz krēsliem tie divas kamēras, viena no vienas otras. Un ļoti daudz cilvēku tie tāpēc nepiedāvējās sapulcē, ka tur bija šis novērošanas kamēras. Negrib cilvēku, ka viņas filmē uzņem. Nu negrib, jā. Viņi neierodās vienkārši uz sapulcē. Man apēc ļoti patīk, ka man filmē, bet pasākā vēl video es nekistāju. Jā, nu tur jau tā lieta, jā. Bet ko es arī? Jāzin kādu nulu. Nu, priekš tieši tā, jā. Nu, tikai gribu pateikt, sapulcē, ka man nav sācis. Es varu, ka citu nevaru. Nu, es tagad uzfilmēšu savu paskaidrojumu. Jā. Bet varbūt, ka tiešām pēc tā pirmā dienas kārtības punktu mēs tad izlēmsim tā turpmākai otro, trešo punktu un ceturto filmu. Mans vārds ir Dita Rietu, un man pieder Free Latvia video kanāls YouTube, Privā Latvija. Un tur lielākā daļa no mūsu pasākumiem atrodās, un kāpēc ir labi filmēt, tas ir tāpēc, ka tas ir daudz labāk protokolu, un tad tiešām visu redz, precīzi, ja, tiek dokumentālā filma izveidot, un mēs varam paši redzēt, kas ir noticis un kas nav noticis. Un arī tas ir ļoti labi pedagoģiski pašiem redzēt, ko mēs darām, patīties uz sev no malas, attīstīties arī, kā mēs
un ko mēs darām pēc nedēļām vispār, ja? Un tas jau ir tāds pakalpojums no manas puses. Tas jau ir darbs arī, ja? Tas ir viss jāfilmē, tas ir darbs, tas ir jāielādē internetā, tas ir darbs, bet tas ir arī reklāma, ja? Vai mums ir vajadzīgs tas viss vai YouTube un reklāma, tas ir saskaņot? To, un to var man reiz saskaņot, ko liek YouTube, ko neliek YouTube. Bet vai mēs to vēlamies, ka mums katru reba sapulis tiek filmēt un tiek pilnīgi atzīst? Vai tas ir vajadzīgs, jā? Jo šī paskaidra vēl nekāda reāla. Jo jautājums ir, vai mēs tam slepeni un mēs tam slepeni, bet visi nekādās. Ja mēs esam visi Latvijas organizācija, mums ir ļoti liels priekšrocības, ja mums var redzēt tautieši visā Latvijā, kuri nevar atbraukt, jo ir ļoti dārgs ceļa izdevumi. Ja? Tāpat tās arī ir ļoti labi priekš ārzemju tautiešiem. Ja? Mēs paši atceramies, ko mēs runājam, ko gadus Mēs paši atceramies, ko mēs runājam. Tas ir agrāk pirādījies, kad cilvēki tiešām neatcerās. Ja? Jo es esmu pieredzējis organizācijas vadītājs, vadu apmēram 6 organizācijas, Un cilvēki tiešām neatcerās, viņi pilnīgi, ko neatcerās, ka viņi pusgadu atpakaļ ir sarunājuši pilnsapulcējus vai sapulcējus pat, ja? Un pat pilnsapulcējus, kur piedalās ļoti liels skaits cilvēku, un tāpēc ir ļoti labi, kad ir dokumentāli iekārīgi. Bet vēl ir tas, ka, piemēram, es esmu arī prāsabrītība apvienībā, kur Ines Svenfersson, hipoteku bankas vadītājs tagad ir uzņēmies būt par priekšsēdētāju. Un pat tur, kas ir banka, ja, it kā liekas, nu ļoti vajadzētu mums slēptam un visam, ir pieņēmuši tomēr, kad vajag filmēt, tāpēc, ka ir vēlēšanās ar ārzemju latviešiem arī būt kontaktā, ja, un tas ir ļoti pieradināt cilvēkus pie savām personām. Nu tā vien viņi ir šie jādāši. Nekur tie materiāli Tā ir problēmas. Banka nav mūsu daudz Un vēl var vienoties, ja ir vēlēšanās, kāda nefilmēt atnākošos, tad var nefilmēt atnākošos, var filmēt tikai kurs, kas uzstājas priekšā. Nē, nu vispār, par ko jāfilmē, vispār jautājumi, par ko vispār jāfilmē. Tāpēc, ka, ja cilvēkiem ir vēl, ko jūs uzfilmēt, tad es nesatāju, tad gudīgi Tāpēc, ka tas ir milzīgs darbs ievadīt datus. Jūs varat arī, es varu labprāt iedot pie. Man tas izskatās, ka tas kompensējušiem Kāpēc viņi mēs? To taču vērtē no malas. Man jābūt izskatāt par Nu, Jumāram Drullim nav stingrs vārds šajā vietā, sakams, ka mums ir jābalso to. Jā, balsos. Nu, viens nu ir fakts, ja es būtu pirmā... Es uzmēju, ka mēs ar pirmā punktu balsojam, ja tu līdās grib arī pirmā punktu. Mums ir, ka būtu vēl kāds cilvēks. Jā, jo tas arī ir fakts, ja cilvēki vienmēr balso, ka tajā Free Latvija kanālā vispār nebūtu nevienu video. Jo vienmēr ir kāds, kas negrib, lai viņu filmē, ja? Nē, saprast, ka tā Viktor Rietam būtu cīnis ar Latviju brīvi, tā ir tikai, kā viņš runāja Merkurā, kāda Merkurija runāja. Tik atpārni, ka cērā stāvus, man ar to pietika ar viņu sazināties. Tu absolūti neko nes, mēs esam sapulcēti. Pilnīgi izbeidzēt par to raizēties. Visi kārtībā, Jāni. Absolūti kārtībā. Līdz nākošu. Līdz nākošai otru dienu esmu sapulcēt. Nu ko, parunājām, tas ļoti vērtīgi, ka to izteicāmies 15 pāri, lai apņēmām gaidīt, ka tam to kāds negribēja, no mums Tā, nu tad sākam to programmu tagad, kāds atnāk. Tātad šodien bija sakojoši jāpabeidz atzinamu lēmumu par iesniegumiem. Tad ir otrais visu Latviju tāda brīva revenikā kongres, kur piedalījās mūsu biedrības biedri. Un to inaugurēs, tad mēs vienojamies. Trešais Latvijas biedrības uzdevumu kādu noslēdzot. Turpināsim tāpat kā pagājušreiz. Tieši konkrēti paskatīties, ko katrs varēs izdarīt. Tad ir
teoriju praksu, tas bija Aivara ierosinājums, teoriju praksu, Aivara ierosinājums, teoriju praksu, ja vēl kādi ierosinājumi šobrīd rodās, tad sakat, bet varēs jau beigās arī pēc noslēguma prasības. Un apmēram tā varētu būt, laikam, ka nekas cits tāds nav, ko vajadzētu cerīt. Vai ir saņemti vēl kādi atzinumi vai priekšlikumi? Elektroniski tev par šīs dienas par tēmu. Nav sākās. Tur tev dienas kārtība ir uz galvu. Nav patreiz brīvi, ja tad kolēģi arī. Tev ir divas dienas kārtība brīvi. Tas nāks viss. Nu, ko tad? Principā, tad nav ko balsot, te ir vienprātība, kad par šādu darbu kārtību mēs darbējuši. Nu, tad jā, un bija par organizatorisks jautājums, kas attiecās tik ierosināts par pilnīšanu. Tie laika apmēram tādu pašu kā katreiz. Mēs jau ietrausamies, es domāju. Tas 15 minūtes par katru jautājumu. Un par to filmēšanu. Es sakoju, šī divi ierosinājumi. Viens ierosinājums, ka balsot vai filmēt vai nefilmēt. Man ierosinājums, ka to pirmo punktu vadītu priekš sevi noteikti nofilmē. Un tad to pārējos tad balsosim. Bet ja kā jūs vēl vēlties? Vai tagad jābalsot, ja pēc tā pirmā punkta? Kas bija pirmais punkts? Tev ir tur priekšā. Ka tev darba kārtība stāv. Tas ir pats par to tā iesniedzu, to varbūt gribi nofilmēt, ja tu paliekas. Jā, būtu ļoti skaisti. Kā tu esi smieri, kad iesniedzi? Un tāpēc pirmā punktu balsāksim, jā? Tas ir par tiem atzinumiem? Jā, jā, pat ir tas iesniedzi. Tu biji pagājušajā reizi, kad iesniedzi? Nē. Jā, nu tādēļ. Mēs jau mēdzījām. Jā. Nu labi, nofilmēt. Tad to pirmo punktu, pēc tam balsāsim, jā? Tad normāls, es ierakstu to balsāšanu, mēs abi ierakstam ar vienu. Viņa rakstāvies arī rakstāji. Atnāc pie manis tev iedrošu priekšlikums. Man viens diski liels izpild, un es tev iedrošu nokopētas variantas. Tad par pirmēšanu balsājam pēc pirmā punkta. Kā sapulis lemstāvies? Es jau ļoti vieglu atrisināt. Vienībā vispār visi jautājumi vieglu atrisināt. Es tātu tie kolosāti. Un tas kārtības rūles vēl jāpabeidz, bet arī ļoti labs atsakuši. Par atzinumiem. Laikam man ir apkopoti, ja citam nav rakstiski atzinumi, tad man to ir jārunā par tiem atzinumiem. Es domāju, ka var sēdus. Mēs tā kompaktas un katrs runā sēdus. Aparāties lietas pilnēšana kārtībā. Jā, paldies. Paldies, jā, tad labi. Tad sākam pirmo jautājumu, atzinam lēmumu par iesniegumiem. Būtībā ir viens tāds kārtīgs iesniegums, un viens iesniegums ir, ko man jau bija iepriekš iedevusi. Kā precedents, es par to arī gribu tajos atzinumos ierakstīt. Tos atzinumus te ļoti rūpīgi sākām runāt ar atsevišķiem rudisvīriem un pētīt, un man viņi te sanāk uz divām lapusēm. Bet jo vairāk cilvēki ir tikos, jo man bija doma, ka visus tos nevajadzētu skatīties, kas te uzrakstīs, bet tādu vienkāršo to lietu, jo tas pārāk prasīja daudz laika. Man jautājums, vai Šteins jums arī nosūtīja e-pastiņu? Jā. Viņš man nosūtīja... Tas garāt apskatīties? Jā. Jā, man arī iznāca. Tas ir tie vai tad? Iznāca tas. Tev vienīgam tad, jā. Tas ir pa tiem taviem jautājumiem. To līdās, jā. Tas būtu tā kā viņa viedoklis, jā? Jā. Nu, viņš tā īsti vēstulē. Ļoti labi, to varbūt var norasīt. Viņš grib, lai norasīt, un sveiks sapulcēt tiem personu. Nē, es domāju, ka tu... Kā tu skaidrs? Ja kaut kas svaigs... Kur nav daudz, jā. Ir kaut kas atšķirīgs, tad vienkārši es tā tomēr uzskatīju, ka varbūt ir vēl pielikt klāt. Nu, tad vai nekavējās laiks? Tad tā, viņš
konspektīvi ļoti izturs. Kā piebildes pie tiem punktiem tā. Nu, tā kā bija runāts, kad vispirms tos pārējos un tad tos, ko kopējos, ko esam konsultējušies runas, ir savstarpēji. Šteins nebija pie konsultācijām, pat cik viņš jāsaucē to veselību tā, bet nu brīnišķīgi, ka viņš ir uzrakstījis. Un tur ir sakojoši, sakarā ar dīdas iesniegumu viņš raksta. Pirmajā punktā, kad padomdevēji apvienot visus vienā punktā, visus padomdevējus, kuri pa pārējiem, teoretiski tā viņš vierosim, par latu kā atsevišķi paziņojums prasība. Nu, ļoti interesanti. Trešais ir pieņem biedrībai pašai lēmumu, izstrādā agrāro reformu, bet pieprasīt naudas līdzekļus no valdības un saimnes. Ļoti saskan ar Ditas iesniegumu. Vienīgais godājumam Šteina valdība, aizsien zināt, Latvijā pastāv agrāru likums. Un pateicoties viņa augstākai padomē, tas agrāru likums netiek pielietots, un viņš šo citu agrāro reformu ir taisīt. Tas ir nosodums. Ceturtais, aborigēna rezervāts savādāk ar Latvijas bieži palīdzību apzināt situāciju valstīm, izveidot publisku monitoriju, kurā dzīvot, mēs ievērām, kas nedzīvo latviski. Droši vien, ka tas domāts humoru. Piektais talpus Latviešu biedrībai jāpieprasa Rīgas domē, protams, nu, respektīvi galvenam okupantam, galvenam Krievam jāpieprasa. Viņš būs tad apsirdīgs un droši vien iedos, kā domas. Un sastais mēdī laiks, jā, jāpieprastas stundas, nu tāds ir, ne? Labi. Ja kāds vēl grib rakstiski, Un tad es tās atvēlētās 10 minūtēs un tad 5 vajadzētu noslēgumu. Mēs pat varam ar jūsu atļauju pie šī punkta, bet cik šis visgarākais pa kongresu būs īsi. Un pa uzdevumiem vienīgi būs, bet teorija un praksa cita vairumāja. Teorija un praksa par to, ko tu gribēji teikt. 10 minūtes, 15. Jūs saka, mums jāpēc. 10, jā. Nu, tā mēs varam šajā punktā atļauties, varbūt pa visiem kopīgi. Es 15 minūtes no kopējās atzinības un lēmumu. Un tad vēl 15 minūtes mēs varam atļauties. Tad lai ir, mēs jau esam kāds 5 tērējuši, vēl 20 minūtes. Tā tad īsi pirms 7 šo punktu pabeidzam, un tad stundas laikā mēs varēsim pārējās. Tā viss piekrīt, jā. Paldies, jau tas otru pusēt. Labāk jau tādiem domgraudiem. Vislabākais, ka cilvēks uzrakst. Tad ir labi, saprotam un redz, kā tas cilvēks doma. Šī gadījumā šeit teica. Tas ir ļoti vērtīgi uzrakstīt, rakstīt. Tāpēc mums ir pēc tā kārtības roļa, ka visi iesniegumi būtu jāiesniegts rakstiskā vērā. Tad es ķeros klāt pie savam atlikušam minūtam. Ir tāds mazs precedents, kas ir bija iepriekš rakstīts iesniegums. Paldies, ka to iedevu. Es arī meklēju, vai nevar atrast tajā mājas lapā, ko Dita rediģē. Tur nebija ne atbildi, nekas atbildi, es neesmu redzējis. Bet es satiku vienu šajās dienās centrālās vēlēšanas komisijas sogas cilvēks, kas mums senais cīņbiedrs. Viņš man tās vainīdams izteica. Tāda interesanta atziņa, bet es negribu atsākt ar to atziņu, tas ir ļoti tādu toni iedotu, varbūt mēģināsim tādā apsirdīgā tonī. Viņš jautāja konkrēti man, ko tad es esot izveidojis. Nu, es tā maigi mēģināšu pateikt, ka tur tik neadekvātus rakstus iesiekšu ar centrālā vienošana komisija. Es viņam teicu, nu, ka mans paraks jau tur nav, viņš teica, tu tomēr esi minēts. Un tad es ļoti nopietni sāku arī to precedentu, to pirmo iesniegumu pārnozēt. Tāpēc bija vēlams arī tā uzfilmēšana, lai vienreiz ir skaidrītājs lietas. Un ir iesniegums, pamatojoties uz Latvijas Republikas satversmes kādiem pantiem par likumu un ar mērķi, kad konkrēti rakstīts ir par tautas līdzdalību Latvijas Republikas likumīgā maksāšanas līdzekļu nomaiņā. Acīm redzot, kādām no mūsējiem ir redušās šaubas, ka mēs nevarēsim piedalīties tajā latu nomaiņā uz eiro. Bet nu, to jau patreiz jau var nodrošināt. Nu, lūk, un tur ir dažādi tā pamatoti un tā tālāk. Un rezultāts ir tiešām, ka te ir sajaukts viss, ko vien var sajaukt. Jaunā likumā publicē satversmes pantus,
jaunām likumām nav parādīts datums, ar kuru viņi vēlētos ieviest, bet ir teikts, pārkāpjot satversmi, ka tas stājas nākošā dienā pēc izsludināšanas. Nu, var sakot, ir tādas lietas, kas ir utopijas, bet patreiz uzrakstīt un vēlas uzsākt, tas ir vienīgā taisnība tajā teikumā, kad vēlas uzsākt parakstu vākšanu. Un to ir parakstījuši mūsu biedri. Un kā viņi no utopija vāk paraksts par labu nomaiņu, vai tas izdarāms vai ne. Bet šeit konkrēti viņi raksta, ka tautai jāpiedalās ne nomaiņā. Bet jāraksta, ja būs savādāk. Tā doma jau ir tā, ka vārds paraksts, ka vai vārds paliks vai nepaliks. Tā tā doma, bet nu rakstīts ir fantastiski. Tāpēc viņš ar lielu ironiju man to teica, un es biju spiesums iepazīstam, jo te nav tikai es minēts, bet visi dibinātāji. Un tas uzliek ļoti lielu kaunu un ļoti lielu nodarījumu visai piedrībai šis gads. Nesaprot, kas tev rokās patreiz ir? Tas ir tas iesniegums, ko es teicu Centrālajai vēlēšanu komisijai. Kad viņš tika iesniegums? Vasarā. Nu, tas ir pirms šī. Jā, es viņu ņemu kā precedentu. Jā, jo to ir lielāk nevajag. Šis vismaz te ir iekšpusē. A kā tam jau nepatīk? Kuriem nepatīk? Hitam, ko šīs tieca? Jums šī to ir šeit ir parakstījis brīnumainā kārtā Valdis Štenis, kurš apgrozījies ir kaut kādās sfērās, gan postpadomu laikā. Parakstījis Dita Rietumu, kas iespējams varētu būt autori. Man ir brīnums, ka Edvīns Čulstens to nav parediģējis. Ines Klibit, nu nesaprot nekā no tādām vietām, bet viņi ļoti laika un sapratīgs sievieti. Viņi labprāt atbalsta visādas lietas un Margarita Šteina, tur bez komentāriem, tādā veidā. Un pielikumā, kāpēc viņš vainu arī pārējos mūs, jo pielikumā ir rakstīts biedrības dibinātājs saraksts, kad jāpierēt. Tas nebija vajadzīgs, bet te ir popularizēts. Un kaut kādā veidā kaut kādu izziņu ņemt, uzņēmumu reģistra izziņu, kas ir kaut kas fantastisks. Tur droši vien kārtējā kļūda, kad uzņēmuma reģistra lēmums par valdi domās. Bet nu cilvēki domā vienu rakstu otru, un pēc tam Centrālā vēlēšana komisija raksta kā anekdoti, un biedrībai tas ir liels trieciens, ka devalvē biedrības biedru saprašanās pakalpi. Te es ļoti daudz aprakstīju, bet tas ir absurds, pavisam ir 22 kļūdes. Tā ir skaitā totāli vaiprātīgas kļūdes, kur trīs muļķīgi dokumenti pievienoti, ko galīgi nevajadzētu, un viens absurds likumprojekts. Un vispār kā vēlējums tā ir utopija, jo paskatīsimies vēlreiz, kas te rakstīts. Par tautas līdzdalību Latvijas Republikas likumīgā maksāšanas līdzekļu nomaiņa. Jā, maksāšanas līdzeklis tiek patreiz mainīts. Tauta var piedalīties, viņi var atdot savus latus un saņemt pretī eiro. Un cilvēki vēl par to raksta, ka jābalso ir un jālāc balsts. Ar četriem cilvēkiem jāsavāc 10 000 balsts, lai aiziet šis likumprojekts. Nu, un tālāk vispār tur nav ko daudz lat, tas ir degradējuši priekš visu biedrības. Stop. Tas ir pilnīgi par visu apgriezi kājām gaisā. Ja šeit nav rakstīts likumā, tad te būs jāmaksā labs. Es jau sagatavoju labu pa pagājušreiz. Ja te nav rakstīts likumā par tautas līdzdalību Latvijas Republikas likumīgā maksāšanas līdzdalību nomaiņā, Edvīn, te ir tā rakstīts? Atļauj, tu nemaz nezinu, ko tas parakstīs. Tā ir daudz domājumi, kā ir bijuši. Ja mēs te sāksim katru punktu, te nav rakstīts par tautas līdzdalību Latvijas Republikas likumīgā maksājuma nomaiņa. Reku ir likumīgais maksājums. Var mainīt par eiro. Nu, ko tad tu visu tagad lasīsi, ko tu esi parakstījis? Paldies, Edvīn, tu esi parakstījis priekšnīgi tā. Tas ir par referendumu izveidošanu. Nu jā, nu dabīgi, ka tas ir par referendumu izveidošanu, bet tā jau nepieteica. Es paskaidrošu. Te nav vajadzīgs paskaidrošu, bet aiz cieņas par tevi. Ko var paskaidrot absolūti? Ja jau tik smagi pārmetumi, tad atļaujiet paskaidrot. Lūdzu, nu ko tur skaidrot, visi ir uzrakstīt. Lūdzu, tāds priekšnāks. Bija pilnīgi skaidra, ka šādā veidā latu, kā saka, izsviest un nomainīt ar eiro nedrīkst, ka to drīkst darīt tikai ar tautas, Latvijas tautas referendumu. Lūk, tā bija galvenā doma. Un tur tā bija iekšā. Un šitajā te Centrālā vēlēšana komisijā bija komisija un sprieda. Un pateica, ka ir pašlaik uztaisīts referendumu likums tāds, ka tikai 4 gadījumos
drīkst, kā saka, referendumu rīkot. Pārējos tautai vispār liekts rīkot referendumu. Jūs to nezinājāt? Tātad, tāpēc es mēģinu šo ko precedentu. Nedvīns vienmēr runā ļoti precīzi, un viņš paties, kas pliek. Viņi pavisam citu grib, es jau saprotu, ka viņi to vien, bet raksta pavisam citu. Tas ir tāpat kā šeit, otrā iesniegumā. Grib labas lietas it kā, bet sarakstīs citu. Kad jāskatās pie daktera diagnozes, redzēt, kas paliek. Tā kā šeit nav ko komentēt, tas ir 22 jūdzes, ja tiešām jūs vēlties, var kopēt un skatīties, bet tik absurda darba. Es domāju, ka jums ir sapulcē nav jākavējis pie tā. Ķersimies klāt pie tā otrā darba, kas ir līdz. Par Latviju es piebildīšu tagad. Ir tāda biedrība par Latviju pret Eiropu. Es ar viņu sarakstos, man mājās stāv notāra apstiprināts lapus, parakstītas. Viņiem nav vajadzīgs tās lapus, tā biedrība. Viņiem nav vajadzīgs. Viņiem nav vajadzīgs notāra apstiprināts lapus par referendumu. Vēl kādi jautājumi ir? Labi, ķeramies pie otrās daļas. Tā iesnieguma, kas tika iesniegts pagājušajā sapulcē. Arī ļoti rūpīgi analizējam. Atzinums ir uz vairākam lapām. Bet tad, kad es sāku analizēt šito pirmo iesniegumu, tad iznāk, ka viņš ir galīgi pret Latviešu biedrības runas vīras sapulces statutiem, galīgi pret Latviešu biedrības stratēģiju un taktiku, jo to tik var rakstīt cilvēki, kas ikdienā izlūko, ko dara Latviešu biedrībā runas vīru, pēc tam tālo, kad viņi nekā nezina, pirmā cirdēšana, par visu ir, kaut gan pa katru sapulci ir smalki zināms, kas pie mums notiek tāpat kā man smalki zināms un pārējiem, kas notiek tur tajā vietā, kad bija tās atsevišķās sanāksmes. Tā kā tādā ziņa. Un tiešām tas ir tāds absurds, ka gandrīz nebūtu nozīmes. Mēs patreiz esam izstrādājuši, lieta publicējusi. Tālāk es viņu vairs trīkstēs publicēt, bet publicējas aicinājumu universitātē, gājām ar visiem juristiem, tikai mēs runājām, ne? Šeit apspriedām pirms un pēc. Ļoti konkrētas lietas, ko Leta pat atzīst pa vajadzību publicēt savā mājaslapā. Un pēkšņi parādās šāds un tāds. Tā kā jūs jau visu to esi iepazinušies, es nedomāju nolasīt tās divas lapus, nedomāju, ka viņu vajadzētu uzrakstīt mašīnrakstā, bet viņš ir jākvalicē, ka totāli maldinoši, jo pieteikts arī bija ļoti totāli maldinoši, ko mēs pagājušreiz jau izskatījām. Tie, kas pagājušreiz nebija pārējais juristu un profesori, tika pieteikts, ka Latvijā varam ādājās dubļos, ka mums tikai vajag aiziet un paņemt. Nu, lai tā kādu rītu paceļās agrāk tie, kas to rakst, un aiziet paslīties, vai Dombrovskis mētājas dubļos, vai sēž ministra kabineta. To jau mēs norēm pagājušreiz. Tā ir vienkārši normāla lāras iekšēja rokāda, ko mēs jau pagājušreiz runājam, ka nav īpaši jāpievieš par mūsu uzmanību. Un tagad tiek maldinoši pasniegts, ka nu patika kāds kritisks brīdis šādā. Vēl tiek maldinoši pasniegts, ka it kā tas viss šo labo iemeslu dēļ, un es centos tiešām lēmumu projektā ierakstīt, ja jums nekas nebūtu pretī. Lēmums un tur izņēma ārā to vērtīgāko, ko varētu nojaust, kā šeit Edvīns teica, kad ir kaut kas tāds, ko viņi gribēja šie cilvēki, kas raksta. Šeit arī it kā kaut kas tāds. To mēs ieliekam lēmumu sākumā. Un tas labums ir tāds par latviešu biedrības iespējām, latviešu dzīves telpas apgūšanai, latviskā dzīves dzīves atjaunošanai, Latvijā un valsts pārvaldē. Latviešu iznīcināšanas apturēšana, tas būtu tas labais. Tāpat kā tas labais bija par to Latviju, ka vajadzētu. Bet izpildījums, kas ir uzmetums. Uzmetums ir tiešām totāls, kā Šķēle teica, kā politikā uzmetums. Tā šeit, ja mēs viņu sāktu ielietot, tikt uzmest runas vīru delegātas sapulces. Absurda veida, absurdākā veida tiek uzmest. Un lūk šo četru labo lietu dēļ, pēc tam turpinās graujoši punkti, kas